Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja Jēzus Kristus. Šajā dienā mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kas ir viens no šai svētdienai paredzētajiem pārdomu tekstiem. Un tie ir vārdi no Lūkas evaņģēlijas 17. Nodaļas, kur sākot ar 11. Pantu tā mēs lasam. Ceļā uz Jeruzālemi Jēzus nonāca apvidū starp Samāriju un Galileju. Viņam ieejot kādā ciemā, pretī nāca 10 spitālīgi vīri. Tie apstājās izstālēm un skaļā balsī sauca, Jēzu, mācītāji, apžēlojies par mums. Tos ieraudzījis, viņš tiem sacīja, ejiet un rādieties priesteriem. Un notika, ka tie ceļā tapa šķīsti. Viens no tiem, redzēdams, ka ir izārstēts, griezās atpakaļ, skaļā balsī slavēdams Dievu. Un Jēzum pateikdamies, tas krita uz savu vaigu pie viņa kājām. Un tas bija samarietis. Jēzus vērsās pie tā un sacīja, vai tad visi 10 nekļuva šķīsti no spitālības? Kur ir tie 9? Vai tad cits neviens neatradās, kas grieztos atpakaļ un pagodinātu Dievu, kā viens šis citautietis? Un viņš tam sacīja, celies un ej, tava ticība tevi ir izglābusi. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu esi mums devis Tavus vārdus. Mēs Tev lūdzam sūti savu garu pie katra no mums, ka mēs varam sadzirdēt to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Tā nu tas ir, ka Bībeles tekstus, ir īpaši tos, kuros mēs varam saklausīt kādu pārmetumu vai pamudinājumu, mainīt līdzinējo domāšanu vai dzīvesveidu, vienmēr ir ērtāk attiecināt uz citiem. Un jo vairāk tur ir kādu personāžu, jo vieglāk ir starp tiem visiem paslēpties un pašausmināties, kā tie citi rīkojas tik ļauni, tik bezdievīgi, vai mūsu šodienas teksta gadījumā tik nepateicīgi. Un tad ir tāda sajūta, ka es gan, nu varbūt neesmu gluži ideāls, protams, bet no acīm redzama neesmu tas sliktākais cilvēks, tāpēc uz mani šie pārmetumi droši vien neatiecas. Tomēr vienmēr auglīgāk ir Bībeles tekstus vienmēr mēģināt attiecināt uz sevi. Piemēram, jums daudziem varbūt pazīstamais stāsts par divām māsām, Martu un Mariju, kas ļoti atšķirīgi sagaida Jēzu, viena cītīgi strādājot un kalpojot pie galda, otra savukārt vienkārši uzmanīgi klausoties ikvienā vārdā, ko viņš saka. Iespējams, tie nav divi dažādi cilvēku tipi, par kuriem tad mēs varētu izdarīt spriedumus, bet mūsu pašu dvēseles divi dažādi aspekti. Kā mēs mākam tos sevī sabalansēt? Vai, piemēram, vēl cits piemērs, tās dažādās zemes, pār kurām Jēzus līdzībā kāds sējējis skaisa graudus, varbūt arī tur runa nav tikai par dažādiem cilvēku tipiem, bet dažādiem periodiem mūsu dzīvē, dažādiem brīžiem un attieksmēm mūsu pašu dzīvē. Šis skatījums liek vairāk uzņemties atbildību un dzirdēt gan bauslību, kas tā tad aicina kaut ko koriģēt, mainīt, gan arī evaņģēliju, kas apliecina Dievu klātbūtni. Jo tikai tad, ja mēs patiešām attiecinam Bībeles tekstu vienmēr uz sevi, mēs varam droši sadzirdēt arī visu to labo un iedrošinošo, ko tas mums saka. Jo gadās jau arī tā, ka cilvēks pamanās kaut kā uz sevi attiecināt visu pārmetošo, bet Dievu mīlestības apliecinājums tā arī nedzird. Ar šo visu es vēlos jūs aicināt šajā reizē šo stāstu par 10 spitālīgajiem. Pamēģināt izstiept laikā un uztvert kā simbolu nevis par to, cik dažādi ir cilvēki, bet par to, kas notiek mūsu katra dzīvē. Jo šie 10 vīri, tas ir tāds neapšaubāmi simbolisks skaits. Un mēs lasam, ka ikvienam no viņiem ir kāda ļoti nopietna
problēma. Viss pamats baidīties par savu nākotni. Redziet, Jēzus laikā spitālība bija viena no mīklainākajām un briesmīgākajām slimībām. Nu, tā mūsdienīgi mēs varam tā skaisti pateikt. Tā ir infekcija, kas skar tikai tos cilvēkus, kam ir noteikta ģenētiska nosliece uz šādu saslimšanu. Un līdz ar to iedomājieties, saskarsme ar slimniekiem vienam var izrādīties liktenīga, jo kaut kas viņu uzbūvē uzņem šo infekciju, bet kāds cits mierīgi turpat dzīvo un darbojas, un nekas viņam nenotiek. Nu, kā lai tālaik cilvēks to savādāk saprot, kā ļoti skaidru Dieva sodu vai atkal Dieva labvēlību. Un vienlaikus bailes no šīs slimības bija tik ļoti lielas, jo tā ir nāvējoša slimība, ka pat daudzus līdzīgus simptomus cilvēki ar bailēm uztvēra kā šīs slimības sākumu. Un tāpēc nereti notika visādas kļūdas. Cilvēks, kam ir kāda cita, varbūt līdzīga ārējās izpausmēs kaita, varēja tikt pieskaitīts pie spitālīgajiem un līdz ar to momentā izstumts no sabiedrības. Un savukārt nonācis starp daudziem reāli slimajiem, viņš varēja ļoti viegli pats tiešām inficēties ar šo slimību, bet pats galvenais bieži vien tā arī nekad vairs nevarēja atgriezties sabiedrībā. Jo spitālībai piemīta vēl viena cita nejauka dīvaina īpašība. Tur bija tā, ka vienā brīdī simptomi ir ļoti redzami, un tad uz kādu brīdi tie pazūd, vai pēc tam vēl atkal atgrieztos daudz briesmīgākā un nepatīkamākā formā. Nu, vārds sakot, tad, kad mēs lasam par 10 cilvēkiem, kas slimo ar spitālību, esam ļoti uzmanīgi, ko mēs šajos vārdos ielasam. Pašlaik ir vienkārši tā, ka virs šo 10 vīru galvām karājas zobens. Viņi gaida to, kas ar viņu notiks. Viņus apdraud iespēja aiziet bojā šīs slimības dēļ, bet vēl vairāk viņus apdraud iespēja nonīkt sabiedrības kopējās noraidošās attieksmes un nosodījuma dēļ. Tātad tie ir cilvēki, kas vārda burtiskā nozīmē iemieso dzīves problēmas. Mēs pazīstam tādas lietas, vai ne? Kaut kas, kas mūs apdraud, kaut kas, kas liekas nebeigsies labi, kaut kas, kā dēļ cilvēki mūs atstum. Un tad mēs klausamies, kā viņi sastop Jēzu un sauc Jēzu mācītāji apžēlojies par mums. Mums, kas esam varbūt pieraduši pat uz Jēzu skatīties kā uz brīnumdari, liekas skaidrs, ka viņi šeit prasa tādu tūlītēju un acīmredzamu dziedināšanu. Kaut gan patiesībā mums pat nav iespējams skaidri zināt, kas ir šī lūguma pamatā. Varbūt viņi gaida kādu palīdzību, varbūt pat ziedojumu, varbūt kādu aizlūgumu, svētību, varbūt tiešām arī brīnumainu dziedināšanu. Katrā ziņā viņi sauc viņu par mācītāju, nevis kungu. Cilvēki izmisumā meklē palīdzību pie dažādiem meistariem un mācītājiem. Kādreiz tas nav Jēzus, bet daudz apšaubāmākas personas. Palīdzi, apžēlojies. Un Jēzus atbilde ir Jēzum ļoti raksturīga. Viņš saka, ejiet un rādieties priesteriem. Un te atkal ir vajadzīgs neliels komentārs. Es jau pieminēju, ka spitālību vidusmēra cilvēkam bija grūti atšķirt no citām pārējošākām veselības problēmām. Un tāpēc Jeruzālēmas priesteriem bija uzticēts tāds visnotaļ atbildīgs un nepatīkams uzdevums – uzstādīt tad galējo diagnozu. Un tas notika tā, ka cilvēks tika rūpīgi apskatīts, pēc tam viņu uz nedēļu vai pat ilgāk ievietoja tādā kā karantīnā, kur viņam bija vienatnē jādzīvo, un pēc tam tad viņu apskatīja un izmeklēja vēlreiz. Un šie priesteri, kuri bija saskārušies ar daudziem gadījumiem un redzējuši šo slimību ļoti tuvu, tad arī spēja atšķirt īsto slimību no kaut kā cita. Un tad attiecīgi pasludināt cilvēku par derīgu vai nederīgu dzīvē sabiedrībā. Uzlikt šo galējo pienākumu, piemēram, izvairīties no jebkura cita cilvēka, lai neaplipinātu viņus ar savu sērgu,
ko tolaik jau viņi vienkārši sauc par nešķīstību. Un es jums jautāšu, kā jūs domājat, cik labprāt vai nelabprāt cilvēks vēlētos iziet šādu procedūru? Iedomājieties, kur tev jāaiziet, lai tu saņemtu galīgo spriedumu savai dzīvē. Vai tad tu esi derīgs vai nederīgs, vai tev ir vai nav nākotne. Jo šis priesteris neārstē, viņš vienkārši pasludina tavu likteni. Un vienlaikus, protams, bez tā, ka tu izeji šo procedūru, cilvēki vienalga no tevis turās pa gabalu, nekad vairs nepieņem tevi tādu, kāds tu esi, jo viņiem ir aizdomas. Dzīve ir sarežģīta lieta. Bet Jēzus saka, ejiet un rādieties priesteriem. Un tas nozīmē, saņemiet dūšu un ejiet to vienīgo ceļu, kuru jūs jau zinat, ka jums viņš būtu jāiet. To vienīgo ceļu, kas var jūs izglābt. Dariet to, kas ir jādara, lai jūs varētu tikt no sava virs galvas pakārtā zobena vaļā. Pie tam es aicinu jūs pievērst uzmanību. Jēzus nesaka, es jūs dziedinu. Un nav arī tā, ka tad, kad viņš pasaka, ejiet rādieties priesteriem, vienā mirklī viņi ir veseli. Viņiem jāiet tādiem, kādi viņi ir, rādīties priesteriem. Tas ir, ko Jēzus viņiem saka. Viņš apžēlojas par viņiem šādā veidā. Mierīgi un noteikti viņš aicina šos cilvēkus uzticēties Dieva lēmumam par savu dzīvi, dzīvot šo dzīvi tālāk un mēģināt darīt visu iespējamo, lai šī dzīve izdotos. Kas ir jādara, tas ir jādara. Neslapstieties te apkārt, bet te iet uz templu. Nebaidieties, Dievs neatstās un nepametīs jūs. Un nu šie cilvēki mēs lasam dodas ceļā. Vēl ar vienu neredzot nekādas pazīmes, ka viss ir mainījies. Un ceļš prasa ilgāku laiku, jo jāiet ir daudz dienu attālums ar kājām. Un notiek, to saka evaņģēlijs, notiek tieši tā, kā Jēzus lika saprast. Ceļā šīs slimības pazīmes pazūd. Un vēl pirms viņi īsti ir nonākuši galā, ir pilnīgi skaidrs, ka briesmas ir garām. Viņi ir dziedināti no savas slimības. Visiem desmit viņu dzīves līdz tam iespējams lielākā krīze atrisinās pozitīvi. Nu, taisni gribētos vēl piebilst katram mazliet citā ātrumā, bet nu par to teksts klusē. Var beidzot uzelpot. Priesteris apstiprina, ka cilvēks ir vesels. Var dzīvot tālāk. Bet mēs jau savā izmisumā un bailēs bijām gatavi sevi norakstīt. Mēs jau bijām gatavi savu dzīvību zaudēt, jau doties uz tuksnešu alām, kur dzīvo nāve vai nolemtie. Kā ir? Varbūt šī situācija mums kļūst atpazīstama. Varbūt, ka tas ir stāsts par jebkura cilvēka pieredzi. Kā desmitiem reižu mēs nonākam dažāda mēroga briesmās un krīzēs, un atkal tās atrisinās. Viena pēc otras, cita ātrāk, cita lēnāk. Mums ceļā esot, mūsu dzīvi dzīvojot, lietas pārkārtojas un sakārtojas. Dzīve ir nemitīga krīžu un grūtību virkne. Un mēs esam šeit, tikai tāpēc, ka mēs atkal un atkal esam piedzīvojuši, ka Dievs mums palīdz. Ka viss izrādās labāk, nekā mēs domājām. Un ja mēs būtu ļāvušies savām bailēm, mēs būtu izdarījuši iespējams visbriesmīgākās kļūdas. Bet viss notiek. Savādāk, nekā es domāju. Savādāk, nekā es gaidīju. Savādāk, nekā es lūdzu Jēzumu. Bet notiek. Neizdevās tas, ko es plānoju. Bet vietā notika kaut kas cits, pat labāks par to. Es saslimu, bet es izveseļojos, un pie tam vēl daudzas lietas sapratu. Tas, ka mana dzīvība bija apdraudēta, lika man pilnīgi jaunā veidā novērtēt, ko nozīmē dzīve.
Es piedzīvoju kādu attiecību sabrukumu. Jā, tas bija smagi, es mācījos no tā, un rezultātā Dievs man deva daudz labākas. Tāda ir dzīve. Un tāpēc Jēzus aicina droši un mierīgi dzīvot savu dzīvi. Darīt to, ko Dievs mums ir sacījis. Un uzticēties tam, ka viņš lietas redz un zina. Viņš, kas mūs ir radījis, mūs turpina vērot un turpina mūs atbalstīt. Līdz ar to, manuprāt, šeit stāsts maina akcentus. No tāda vienkārši pārmetuma par to, ka nepateicība jau ir pasaules alga, cik daudz ir nepateicīgu cilvēku, kas nav gatavi Dievam un vēl kādiem pateikties, tas kļūst par stāstu. Un īstenībā tā arī ir ļoti liela tēma. Tas kļūst par stāstu, ka diemžēl tikai vienā gadījumā no 10 reizēm, kad Dievs mums ir palīdzējis, mēs tā pa īstam to pamanam. Un tad mēs kļūstam pateicīgi. Bet vienlaikus mēs visbiežāk pat nenojaušam, cik daudzas reizes briesmas ir gājušas secen. Kā mūsu organisms jau neskaitāmas reizes mūs ir izglābis no dažādām slimībām, tās nomākdams pašā sākumā. Mēs pat nenojaušam, cik bieži tas, ko mēs esam darījuši, ir bijis galēji bīstam un tikai brīnumainā kārtā ir izrādījies veiksmīgi. Tur jau tā lieta, ka dzīve ir žēlstības pilna, bet mēs nepamanam 10 reizes, kad mums ir palīdzēts, bet mēs pamanam to mienu reizi, kad palīdzība kavējās vai nebija tāda, kādu mēs viņu uzreiz varētu saprast. To gan mēs pamanam, bet tās 10 reizes nevien. Un gadās pat tā, ka jo vairāk Dievs mūs lutina, jo pašsaprotamāk mēs uzskatām, ka viss ir normāli, viss mūsu dzīvē notiek, un mēs sākam redzēt tikai tās atsevišķās reizes, kad kaut kas nenotiek. Un mēs izdarām pilnīgi aplamu secinājumu, ka mūsu dzīvē ir tikai problēmas un grūtības. Kaut gan patiesībā mēs tās pamanām tieši tāpēc, ka tās izceļas uz pārējā fona. Tas ir paradoks, bet savā ziņā tieši nespēja redzēt to visu kopumā, kas mūsu dzīvē notiek. Zaudēt spēju būt pateicīgam ir tā, kas noved pie tā, ka beigās savā dzīvē redzam gandrīz tikai slikto. Un šādā ziņā šis stāsts mums kaut ko ļoti svarīgi grib iemācīt. Šim vienam cilvēkam, kas atnāca atpakaļ un izrādīja pateicību, bija priecīgs par to, kas ir noticis, un saprat, ka tur jāpateicas Dievam. Jēzus saka pašus zīmīgākos vārdus. Viņš saka, ej, tava ticība ir tev palīdzējusi. Tas ir labs veids, kā iztulkot šo vārdu. Tava ticība tev ir palīdzējusi. Un domāju, te ir runa par to, ka ticība ir tāda brīnumnojiņa, ar ko cilvēks var sevi izdziedināt. Diez vai. Iespējams, ka drīzāk Jēzus grib sacīt, tagad tu vari droši doties un dzīvot. Jo tas, ka tu esi pateicīgs, liecina, ka tu esi kļuvis redzīgs cilvēks. Tu esi sācis ticēt Dievam. Tu esi sācis ticēt, uzticēties tai dzīvei, ko Dievs tev dod. Jo tu pamani viņa žēlstību. Pamani šo žēlstību, neaizmirsti. Un saproti, ka ne jau tu esi tikai dziedināts no slimības, bet Dievs tev ir parādījis savu laipnību. Un uz to paļaudamies, tu vari atrast pamatu sev zem kājām visai tālākajai dzīvei. Šādā nozīmē ticība ir palīdzējusi, izglābusi visu šī cilvēka dzīvi. Jo tas, kurš pamana to, ko Dievs viņa dzīvē ir darījis, tas var patiešām mācīties nebaidīties, uzticēties arī tajos brīžos, kad atbildi kavējas. Lūk, ko, manuprāt, šis stāsts grib mums iemācīt. Dieva žēlastību, kas ir tik daudzos dažādos veidos
izpaudusies, ir svarīgi pamanīt. Jā, varbūt šodien, šobrīd mums ir kādas grūtības, problēmas, bailes. Ko mums ar tām iesākt? Un viena no atbildēm ir pacelt savas acis un ieraudzīt tās 10, 100 reižu, kad žēlastība mūsu līdšanējā dzīvē ir nesusi un izglābusi. Tas mūs iedrošinās ticēt un nebaidīties. Un piedzīvot, ka Dievs patiešām ir uzticams, ka viņš visas lietas var vērst par labu. To jāpastāsta nevis sprediķim, bet mūsu dzīvei. Mūsu dzīve pareizi ieraudzīta ir vislielākais apliecinājums, ka ir kāds spēks, kas grib, lai mēs dzīvojam. Un tas līdz šim brīdim mūs ir piepildījis un vadījis. Dievs ir uzticams. Viņš visas lietas vērš par labu. Mēs vēl šobrīd varbūt nezinām, kā, bet mēs zinām, ka tas notiks. Tiks atvērtas jaunas durvis, tiks pievesti īstie cilvēki, radīsies šobrīd vēl neredzamas iespējas, bet Dievs mūs nepametīs. Un tāpēc neskatīsimies uz problēmu vien, uz to, kas mūs sastindzina bailē, sēd mūsu sirdi, bet skatīsimies uz Dieva spēku, uz tiem risinājumiem, kurus par šiem gadiem Dievs jau tik bieži ir rādījis un apliecinājis. Ja mēs tos turēsim savu acu priekšā, ja par tiem mēs mācīsimies būt pateicīgi, tad mūsu ticība arī šobrīd atgūsies. Tā mūs pacels uz saviem spērniem. Nebaidies, Dievs redz to, kas ar tevi notiek, ej droši uz priekšu. Tas ir tas veids, kā ticība un pateicība mums palīdz. Dažkārt vārdi burtiskā nozīmē izglābj mūs. Palīdz sagaidīt un piedzīvot to brīdi, kad mēs varēsim sacīt, jā, mēs gājām caur tumšu ieleju, bet Dievs mūs izveda vēl augstākā un saules apspildētā kalnā, nekā mēs jebkad iepriekš esam bijuši. Āmen.